Re, viss ēters ir te! Kā ir ar Latvijas mediju pieejamību, it īpaši pierobežā. Virszemes apraidē pieejamos bezmaksas televīzijas kanālus var redzēt un vismaz divas radioprogrammas var dzirdēt. To šodien netālu no Latvijas-Krievijas robežas konstatēja Latvijas valsts radio un televīzijas centra pārstāvi. Jā, taču arī kaimiņu valsts mediju saturs ir pieejams. Iespējas Latvijas austrumu pierobežā paplašināt mediju piedāvājumu, tā cenšoties izkonkurēt Krievijā un Baltkrievijā ražoto saturu, ir, taču ne viss tiek izmantots. Kas par to liecina plašāk stāsta Dinī Emeļānova. Ko televizorā rāda skaidrāk un radio dzird labāk? Krievijas un Baltkrievijas vai Latvijas mēdījus? To šonadēļ uz pierobežu devās skaidrot mēdīju pārstāvi, uzraugi un politikas veidotāji. Latvijas valsts radio un televīzijas centrā stāsta, ka piemēram 2020. Gadā no visām 18 saņemtajām sūdzībām par problēmām uztvert Latvijas kanālus visās noskaidrojies, ka pie vainas ir cilvēku nezināšana, kā pareizi uzstādīt antenu vai tas, ka tā nolietojusies, nevis valsts infrastruktūra. Signāls mūsu Virszemes bezmaksas programmām ir pakāpe spēcīgāks nekā kaimiņu valstu programmām, bet kaimiņu valstu programmas, protams, arī ir uztverams. Un to klāsts ir plašs. Ar antenu uztveramo Krievijas un Baltkrievijas bezmaksas kanālu ir daudz vairāk nekā Latvijas Virszemes apraidē nodrošināto bezmaksas kanālu. Aizpurvē, netālu no Latvijas-Krievijas robežas, apraides masts uzstādījis pirms 3 gadiem. Tiesa, ne visas Latvijas radio stacijas no tā tiek raidītas. Tam ir divi iemesli – trūkst brīvu frekvenču un trūkst naudas analogās apraides pakalpojuma apmaksai. Turklāt jau esošās izmaksas augušas, un lai tās sektu Latvijas radio cerus valsts atbalstu, apgalvo Sabiedrisko elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomes priekšsēdētājs. Protams, prioritāte ir tas, ka lai redzētu, dzirdētu pirmo programmu, kur ir ziņas, informatīvi, analītiskie rādījumi, Latvijas radio 4, kas ir domāts tieši mazākuma tautībām, kur, protams, Latgalē ir vairāk. Bet nu, būtu jāteicās to, lai arī pārējās sabiedriskā radio programmas būtu brīvi pieejams. Tikmēr komercrādio interesi par raidīšanu Latgalē šogad pieaugusi, vērtē Nacionālajā elektronisko plašsaziņas līdzekļu padomē. Uz brīvajām frekvencēm konkursos Daugavpilī un Rēzeknē pietiekušies daudzi. Par mazāk apdzīvotākām vietām interese ir mazāka. Tāda ir arī pierobeža. Ar antenu uztveramo kaimiņu valstu mediju piedāvājums gan ir plašs. Ja mēs runājam par lineāro apraidi, kas ir uztverama ar antenām samārā šaurā joslā, gar robežu, nu tur mēs neko izdarīt nevaram. Ir izskanējušas spekulācijas par to, ka mēs varētu kaut kādā veidā slāpēt šos signālus vai, nezinu, celt sienas, bet nu Eiropas līmenī, cik mums zināms, nekas tāds netiek darīts, un es arī neesmu pārliecināta, ka mēs to vispār drīkstētu darīt. Kultūras ministrijā vēl lielas cerības liek uz mēģinājumiem veicināt mediju pratību, jeb to, lai iedzīvotāji spētu atpazīt melus vai propagandu. Šoruden Latvijas universitātes pētnieki 21. Austrumu pierobežas skolā jauniešiem mācīja, kā atpazīt naida runu, kā pārbaudīt attēlu autentiskumu un kā strādā TikTok algoritmi. Stāstīt par mediju pratību vēl iepriekšējos gados valsts aicināja pašus medijus, atsevišķi tam piešķirot finansējumu. Šogad kategorijas mediju pratība mediju atbalsta fondā vairs nav. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.